Šovakar pulkstenis 7:00 Rīgas domā ar koncertu atvērs jaunu albumu un arī ilgi gaidīto Alfreda Kalniņa pilnu ērģeļu mūzikas nošu izdevumu. Tāds nāca klējā pirmo reizi. Kalniņa ērģeļu mūziku koncertā izspēlēs Rīgas doma ērģelnieks Aigars Reinis. Viņš ir arī nošu izdevumu sastādītājs un redaktors, kā arī iespēlējis visu Alfreda Kalniņa ērģeļu mūziku jaunajā dubultalbumā, ko izdevusi Nacionālā ierakstu kompānija Skani. Par unikālo nošu izdevumu un šī vakar koncerts stāsta Ilze Stranga. Kā redzam, Rīgas doma ērģels vēl ar vecajām lampām un spogulis, kurā varēja redzēt, kas notiek altāra daļā. Rīgas doma ērģelnieks Aigars Reinis ar lepnumu un cieņu no Doma baznīcas vēstures arhīviem izceļ komponistu un ērģelnieku Alfreda Kalniņa portretu, kur zīmējis Indriķis Zeberiņš. Alfreds Kalniņš ir pirmais latviešu ērģelnieks, kurš 1933. Gadā nonāca Rīgas doma ērģelnieku godā. Un baznīcā viņš kalpoja līdz pat savai nāvei 1951. Gadam. Atradās visi šie rokraksti, izņemot vienam skaņdarbam, bija tāda vāja kopija. Alfreda Kalniņa rokraksts ir ļoti skaists, izzīmēts, ļoti māksliniecisks, un viņa rokraksts tiešām var pazīt uzreiz. Un arī strādājot pie šī izdevuma tieši balstījos uz šiem rokrakstiem, šo pirmavotu. Man ir reti Alfreds Kalniņš pieraksta, kā tās krāsas, ko viņš vēlētos. Manuāļi, protams, katram ēģelniekam pie konkrētām ēģeliem jau atšķirsies noteikti. Zīmētais Alfreda Kalniņa portrets ir arī pirmo reizi izdotajā pilnajā Alfreda Kalniņa ērģeļu mūzikas izdevumā un dubulta albumā. Unikālo darbu paveicis Rīgas doma ērģelnieks Aigars Reinis. Un doma ērģeļu krāsainībā atspoguļosies Alfreda Kalniņa Igaunijas un Amerikas laika opus, kad viņš Centrālparkā uz pārnēsājumā galdiņa radīja ērģeļu mūziku. Krāsainākā tieši pēc pieraksta ziņā, tāpēc, kad viņam Amerikā bija šīs ērģeles ar iespējām, ar kombinācijām, kur varēja veikli mainīt reģistrus. Bet es domāju, izjot no šī Amerikas perioda, mēs varam nojaust un saprast, ko viņš varētu būt vēlējies arī ar Rīgā. Rīgas domā būtu šādas pašas tehniskas iespējas, kur pats ērģelnieks var ātri mainīt reģistrus un krāsas. Variāciju cikli šie lielie, ja, kas ir pa Jāņa Kalniņa tēmu, kas ir ļoti patriotiska dziesma, un arī par Jāzep Vītola korāli, Jēzus Saule mana. Tātad, un kopumā šī muzika ir ļoti romantiski atbrīvota. Izdaudzinātās virtuozās Alfreda Kalniņa improvizācijas šodien var apjaust tikai no nostāstiem. Un Aigars Reinis no dažādām nošķirātavēm rūpīgi meklē komponistu oriģinālus. Nu, šis saraksts apstājās pie 16 skaņdarbiem. Kopumā tas ir gandrīz 2 stundu mūzika, kas ir iekļauta arī šajā jaunajā dubult diskā. Alfreda Kalniņa ēģeļu mūzikas nošu izdevumu un albumu ar koncertu atvers 14. Aprīļa vakarā Rīgas domā. Ilze Stranga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.